My katumaki. My katumaki. My katumaki. Tumaki spēlēties, pati. Ai, tumaki, pati spēlēties. Ai, ai, ai. Ai, kāda tu gudrniece. Ai, tu gudrniece esi. Ai, tu mammai gudrniece. Kā tumaki pati. Azzuro. Azzuro. Viss labi? Viss labi, puisītum, jā. Viss labi, jā. Puisīti, ir tak labi, jā? Viss ir labi, puisītum. Treisītum. Treisītum. Spēlēt. Turi. Turi. Stipri turi. Turi, turi, turi. Stipri turi. Azzuro. Tu šodien bēdīgs esi? Mājās iesim ēst konservas, ēdīsim? Tītaru ar īsēm. Treisijā! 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 Klausies! Tītaru iesēst? Iesēst tītaru? Iesim, jā? Tu jau gatavs? Tu jau gatavs iet?